Es esmu Pēteris Streicis, uzņēmuma PAA vadītājs un varbūt arī radītājs. Un mēs pirms 15 gadiem izgatavojām pirmo vannu, un tagad esam Latvijas uzņēmums, kas izgatavo gan krāsainas, gan baltas vannas, gan Latvijā pārdodam šīs vannas, gan arī aiz Latvijas robežām. Un mēs pārsvarā domājam par vannu vizuālo izskatu, par viņu tēlu, par to, kādas sajūtas šīs vannas dod cilvēkiem. Tas notika tā, ka viens mans draugs strādāja arī kā students, ka viņš bija students dakteris, viņš strādāja veikalā, santehnikas veikalā, kas toreiz Rīgā bija laikam, nu, gandrīz viens no vienīgajiem, kas ieveda nu, no ārzemēm tādu smukās lietas, smukās krāsas, smukās vannas un vēl kaut ko. Un es iegāju pie viņa veikalā un es skatos, ir stūra vanna, es neko tādu dzīvē nebiju redzējis. Un man likās, nu, rekuri beidzot baigi skaistais priekšmets, un es tādu gribētu sev. Un apskatot to vannu, man likās, bet es taču tādu varu uztaisīt. Viņu nevajag pirkt, viņu vajag izgatavot. Un tā, ne no kā, radās ideja, kad ir tā vanna jātaisa. Pirmo vannu mēs izgatavojām tā, kad laimīgā kārtā šī veikala vadība mums ļāva to vannu paņemt uz vienu mēnesi. Izpētīt, apskatīt, faktiski nokopēt. Un pēc kādiem 3 mēnešiem radās pirmā vanna, kuru mēs arī tenī pat veikalā pārdevām. Tas ir firmas sākums. Jūs bieži dzīvē piemeklēs tā sajūta, ieraugot skaistu priekšmetu, bet es to pats varu uztaisīt. Jā, praktiski man, nu, tagad varbūt tās tehnoloģijas ir aizgājušas tik tālu, ka tas ir grūtāk tā, bet es atceros pat tādus nu, pusaudža gadus vai kaut ko, man likās, ārprāts tās mašīnas taču nevar nopirkt, un motociklus un mopēdus nevar nopirkt, bet taču ļoti daudz no tā visu varētu pašu uztaisīt. Dodiet tik cilvēkiem, tur es nezinu, motorus vai kaut kādas rāmis, un tos sēdekļus un durvis un visu to pārējo taču viņi paši varētu izgatavot. Man liekas, tā ir ļoti reta sajūta, jo bieži vien tagad, kad saplīst kaut kāds sadzīves priekšmets, nu kafijas dzirne, viņas vēļas mašīnas, pirmā doma, johaidi, atkal jāpērk jauns priekšmets. Mēs jau vairs nelabojam lietas, kur nu vēl pats cilvēks domāt, kā es to varu uzbūvēt. Nu, īstenībā tas ir tas, kas dzen man izmisumā. Ja es pieņemsim aizbraucam uz klasisku autoservisu, tad viņi vai nu prasa, ko tev nomainīt tai mašīnai, vai labākai gadījumā izdomā, ko nomainīt, nevis pēc būtības izprast, kas ir. Varbūt vaina nav, teiksim, tur visā ģenerātorā vai vēl kaut kādā tur agregātā, bet kaut kādā vienā mazā niekā. Kaut kādā sīkumā, kas ir pēc būtības jāizdomā, kas ir par vainu un nu, kā to izlabot. Bet tā pārvērtība ir ļoti, ļoti strauja cilvēkos notikusi. Nu, padomu laikos, taču cilvēks bija spiests visu labot, uzķīlēt, uztaisīt, jo tu nevarēji tik viegli nopirkt vietā. Mēs esam šausmīgi ātri mainījušies. Nu, tieši tā, bet man kaut kas ir saglabājies laikam no tā vecā padomu cilvēka. Vismaz šī sajūta, kad ir baigi labi. Tu saproti to lietu pēc būtības un spēj izdomāt, kas ir par vainu, un varbūt arī salabot. Un te esam mēs trīs, kas sāk šo uzņēmumu. Pa kreisi ir Raimonds, kas bija galvenieks, un kura vairs nav. Pa vidu esmu es, un pa labi ir Gins, kas bija dakteris un varbūt pirmās vannas pārdevējs. Aizrautība bija milzīga, un prieks par veiksmi bija milzīgs. Bija prieks, kad mums izdevās šo vannu gan izgatavot, gan tur bija dažādas tehnoloģiskas peripētijas, ar kurām bija grūti tik galā un ka mēs tikām. Un viņa iznāca no formas un mēs viņu varējām ielikt veikalā un pārdot. Tas bija tāda sajūsma, tāda bravūra, kad zinām, redz, kā mēs varam. Vai ne? Un, nu, šī sajūta īstenībā, ja šīs sajūtas nav, tad ir ļoti grūti. Šī sajūta jau ir tas dzinulis, kā var strādāt. Pēc pirmās vannas tas ir tikai, nu tiešām izdevās. Mēs viņu ieliekam veikalā, paiet vēl pāris nedēļas, viņu nopērk. Neticami, vai ne? Tātad mums ir līdzekļi nopirkt materiālus nākamajai vannai, tas ir apmēram tā. Mēs izgatavojam nākamo vannu, atkal viņu nopērk. Nu, un tad pēc kādas 20. vannas mēs apmēram sapratām un nesapratu, jo es tanī laikā vēl strādāju vienā darba vietā par mārketinga cilvēku, ja? Par laimi tā darba vieta, nu, nepārāk skatījās, ko es daru, teiksim. Un man nebija pilna dienas noslodze, un man bija brīvs laiks šīs vannas radīt. Un tad es sapratu,
tas ir tas, kas man patīk, tas ir tas, no kā es varu, ka man nevajag citu eksistenci sabot vairs. Un tanī brīdī var teikt, ka sākas uzņēmums. Tagad jūt, ka tur pilnu jaudu var iet iekšā. Tur. Faktiski, jā, man liekas, ka, lai sākt uzņēmēju darbību, svarīgi ir iet viņā ar pilnu jaudu un ar daudz vairāk spēka nekā tev ir. Jo, ja tev uz darbu, tu atstrādi 8 stundas, nu tev palūdz priekšnieks vēl 9, ja? Un tas ir viss, bet ja tu esi uzņēmējs, tu strādā 24 stundas. Tu naktīs sapņo, tu domā, kā kaut ko, tas ir pilnīgi citas slodzes, citā, varētu teikt, citā smaguma pakāpē. Bet arī tad šīs slodzes augļus tu var izbaudīt. Nevis materiālos pat augļus, bet savu, nu, tā radīšanas prieka un izbaudīt šo nu, radītā priekšmeta, varētu teikt, šīs labās sajūtas. Vai bija arī sliktās sajūtas, vai bija bailes, neziņa, risks, neticība, ģimenes locekļi, par kuriem jūs droši vien esat atbildīgs tajā brīdī, nu jādomā, kā es pelnīšu naudu, kā es uzturēšu ģimeni? Nu, tanī laikā faktiski es biju viens. Tā kā man bija varbūt vieglāk. Man nebija šī, nu, tik liela. Es varu tā, tad es varēst arī, nu, šprotu maizītis tur vienu mēnesi, vai ne? Un tas nav vairs tik būtiski. Jo, protams, ka mums bija ļoti smagi mirkļi, kad faktiski līdzekļu galīgi nav. Bet tanī laikā, nu, pirmkārt, tas bija, nu, es vēl biju diezgan jauns. Un tā iespēja, tā sajūta par to, ka, nu, kad būs, viņa pārņem un nav vairs būtiski tā materiālā pasaule. Šis bija teļukūtis. Kolhoza teļukūtis. Īstenībā mēs meklējām un caur mākleriem mums piedāvāja ražošanas telpas. Faktiski mēs, nu, saprotot savas finanses iespējas, mums jau nebija citu iespēju kā izvēlēties kaut kādas nos no Rīgas, kaut kādas tādas... Nu, faktiski tur visas bija lauksaimniecībā izmantojamās, ja? Starp kādām trijām kūtiņām šīs mums likās vislabākās. Es mēģināšu jums parādīt dažus tehnoloģiskos procesus, kas varētu būt tādi, nu, interesantāki. Šī ir, varētu teikt, mūsu pirmā tehnoloģiskā iekārta, ko mēs nopirkām kā metāla lūžņu kaudzi Anglijā pirms kādiem 10 gadiem apmēram. Un puiši atjaunoja šo mašīnu un tagad viņi ražo. Viņi ražo īstenībā tieši tikpat labi, cik modernās kompjuterizētās mašīnas. Vienkārši kompjūters viņas vietā ir šāda liela kasta ar tādām primitīvām pogām, bet faktiski viņi dara to pašu darbu. Rezultāts ne par matu nav labāks modernākai iekārtai. Tā jau nav ražošana, tā ir liela amatniecība. Mums ir lielā amatnieku darbnīca, drīzāk tā to var saukt. Bet šī iekārta jebkurā gadījumā spēja izražot nu, vismaz 20 minūtēs vienu vannu. Pārdot mēs tik daudz vēl nemākam. Jā, ne tagad, agrāk mācējām. Gandrīz gatava vanna. Man liekas, ka Latvijā ir, bet tas droši vien ir visur pasaulē, ir viena tāda slimība, kad ja man kaimiņš ir uztaisījis veikalu, tad es arī noteikti taisīšu veikalu un centīšos izkonkurēt savu kaimiņu. Faktiski, ka mēs visi mēģinām darīt vienas un tās pašas lietas, nevis iet savu ceļu, bet kopēt un atkārtot. Ja? Mēs arī kopējam lietas, jo visā, nu, pilnīgi jaunas lietas pasaulē laikam ir grūti. Nu, tam ir jābūt milzīgam ģēnijam, kas atrod kaut ko galīgi jaunu, bet kopēt, varbūt ne savu kaimiņu, bet kopēt kaut ko tālāku, atrast savu versiju par šo kopiju, par šo atkārtošanu. Man nepatīk tas, ka, nu, varētu teikt, nevis nepatīk, bet drīzāk es tas ir tā nožēlojama, ka cilvēki mēģina darīt, nu, tagad vai nu visi pārdod un pērk nekustamos īpašumus, vai visi kļūst par kaut kādiem tur, nezinu, kādreiz bija psihologi modē, tad bija visi marketinga speciālisti, tad visi juristi, nu vai kaut kādās citādā kārtībā, bet visi dara kaut kādu vienu virzienu, paņem un tad tāda masveidība, tāds mainstream aiziet vienā virzienā un dara, ja? Vai taisa mazos veikaliņus, vai visi zāģē mēžus. Nu, man liekas, nu,
esiet radošāki. Un tad tās iespējas ir. Viņas nav visiem, nav viena un tā pati, nevar visi taisīt kafēnīcas, visi veikals. Kādi priekšnosacījumi tomēr jūs pamudināt kļūt par uzņēmēju? Nu, labi, ir interesi uztaisīt savu vannu, uztaisījāt. Nu, labi. Nu, laikam ir tā sajūta, nu, tā brīvības sajūta ir lielāka nekā strādājot darbā. Kaut gan, jo lielāks kļūst uzņēmums, ja viņi savukārt atkal samazinās tie pienākumu sloks, kļūst lielāks par to brīvības izjūtu, ka no tevis ir atkarīgs kaut kāda tur, nu, uzņēmuma, kas pēc būtības ir kaut kāds organisms, nu, dzīve. Ja? Pirmkārt, samazinās, jo lielāks uzņēmums, jo kaut arī tu esi vadītājs, tavi tie centieni, viņi kļūst arvien nemanāmāk, ja? Jo tas plūdums iet un iet vienā virzienā kaut kādā. Un tev ir mazliet jāmēģina pabīdīt vai uz vienu pusi vai uz otru, bet pagriezt pretējā virzienā faktiski nav iespējams. Bet tad, kad jūs būvējāt to vannu šķūnīti, jūs droši vien nedomājat par vārdu vadītājs. Jūs domājat, es gribu tādu vannu, interesanti, vai es varu uztaisīt. Apmēram tā. Tas dzinulis bija tomēr kaut kas cits toreiz. Dzinulis bija, it kā jau tanī laikā es biju sapratis, kad es gribu radīt kaut kādu uzņēmumu vai struktūru, kurā būtu es un droši vien vēl kāds, jo es viens nevaru vienkārši to izdarīt, man ir tikai divas rokas, kur mēs radam vai izgatavojam kaut kādus priekšmetus, kurus pārdodot, tas ir mūsu eksistences avots. Un jo tas darbs man liekas interesants. Izgatavot kaut ko, atrast tehnoloģijas, ir sevišķi, ja tas priekšmets ir skaists, atrast, teiksim, nu, tā kā man ir kaut kas no dizainera, diletanta, vai vismaz man tas interesē, tad man liekas, ka cik jauki ir tad, ja tu vari izgatavot kaut ko skaistu, kvalitatīvu un vēl derīgu, un viņu vēl nopērk, un tu no tā vari dzīvot. Nu, fēni. Te var redzēt, ka, teiksim, mums ir krāsu paraugi, un tā izlietnē pēc būtības ir jāatbilst šai krāsai, kas ir. Ja? Jo ir tā, ka pat tad, ja tās krāsas jauc kādā smalkā fabrikā, tas nebūtu nenozīmē, ka viņas visu laiku ir vienādas. Un mūsu darbiniece Kristīna, viņa zina vienmēr labāk par visām fabrikām un visiem smalkajiem datorizētajiem krāšu jaukšanas aparātiem, kā piejaukt ar roku, vienmēr iznāk precīzāk. Ja tā nav baltā krāsa, kura ir ejošākā? Kristīna droši vien zina. Oranžā pašlaik. Tātad cilvēkiem vajag kaut ko priecīgu laikam. Re, kur ir mūsu jaunākā vanna. Viņa pirmo reizi nonāk atklātībā tagad, jo viņa ir pirmā, viņa nekad nekur nav bijusi rādīta, un mums ir necerēta iespēja viņu redzēt pirmo reizi. Tā, pati jaunākā mūsu vanna. Es pats viņu redzu pirmo reizi, tagad apgrieztā skatā. Mēs ilgi lolojām to ideju, jo mēs gribam radīt produktu, kas ir pozicionēts, nu, teiksim, varbūt ne dizaina klases vannās, bet radīt ļoti, ļoti tādu, nu, mērķis ir radīt pieprasītu tādu, nu, vidusmēra racionāli izmantojumu labu vannu. Tajos veiksmes stāstos, protams, ir daudz patos. Mēs arī parādīsim bijušo fiziķi, cilvēku, kuram patīk pašam radīt, un viņš ir spējis izveidot uzņēmumu, balstoties uz savu spēju radīt vannas. Lieliski. Es arī tā gribu. Bet no otras puses tie stāsti par uzņēmējiem, kas ir paņēmuši kredītus, nevis lepnai dzīvei, bet saviem uzņēmumiem, kas ir nobankrotējuši un būs visu mūžu spiest maksāt tos kredītus. Jā. Tie stāsti ir daudz klusāki, tomēr tie arī ir reāli. Ir. Es laikam ietu tanī biznesā, kas neprasa lielus kredītus, vismaz sākotnē, jo es arī esmu bailīgs. Bet es redzu tās nišas, kurās es varētu tagad iet. Nu, varbūt man ir tā pieredze, bet es viņas redzu, kad es varētu iet arī bez kredītiem un bez investīciju uzņēmumos. Tas būtu ļoti mazs uzņēmums. Jā, sākotnē tas būtu... Nu, varbūt vienu cilvēku, vienam vispār ir grūti, ja? Īstenībā es domāju, ka cilvēkiem vajadzētu apvienoties, nu, pa pāriem vai pa trijiem vai pa četriem, vairāk varbūt arī ne, bet, nu, teiksim, trīs cilvēku uzņēmums lieliski, kas sāk. Pēc gada viņš jau būtu pieci cilvēku uzņēmums, aiziet, viss notiek.
Tās nišas, kur jūs redzat iespējas šodien kaut ko ražot, padalīsieties? Nu, es redzu tajos pašos materiālos, kā es ražoju. Mēs ražojam ar, teiksim, pārsvarā ar kompozītu materiāliem, ar plastmasām, ar visu kaut ko. Es tur redzu priekšmetus ļoti daudz. Es redzu, kad arī kaut kādi, nu, mums pašiem ir bijuši kaut kādi piemēri, ka mēs sākam ražot kaut ko citu. Ja? Bet tā lieta ir tāda, lai tu būtu veiksmīgs, tev ir jāiet par 100% iekšā. Tu nevari taustīties. Veiksme būs tāda, ja tu teiksi, labi, es esmu pieņēmis lēmumu, es tagad to daru ļoti nopietni un pa īstam. Ja? Ja jums būs ļoti liels atkāpšanās ceļš, nu, tad varbūt arī nesanāks. Teiksim, ja es iešu tā, nu es gribu būt uzņēmējs par 20%, tas laikam nebūs tas. Ja tas ir par 100-120%, tad es domāju, ka vairumā gadījumā tad sanāks. Interese pēc būtības kompensē nu, kaut kādu jau esošu profesionālismu vai izglītību. Man liekas, ka fanātiski interese un vēlme kaut ko izdarīt ir daudz vairāk nekā izglītība vai nu, katrā ziņā daudz vairāk nekā diploms, kas, nu, manuprāt, ir nu, vienkārši diploms. Jūs jau dibinot savu uzņēmumu sapratāt, ka jūs ne tikai interesē ražot vannu, bet jūs interesē dizains. Jā, noteikti. Jau pašā sākumā, jebkuru lietu, ko es līdz šim biju izgatavojis, kaut vai tie bija lidmodeļi vai viss, tas, kas man visvairāk patika, bija viņu gandrīz izkrāsot un radīt skaistu. Tas man ir patica. Man bērnībā briesmīgi patika gleznot. Es nekad neesmu mācējis labi gleznot, bet man patika. Kā cilvēks, kuram patīk gleznot, nonāk fizikā? Tāpēc, kad viņam ir lielisks skolotājs, lidmodeļa skolotājs, kas ir fiziķis pēc profesijas, un viņš pārņem šī skolotāja domāšanas veidu, šo brīvību, to radošo, jo, lai cik jocīgi nebūtu, man šķiet, ka nu, mākslinieki, viņi ir radoši, bet viņi nav radošāki par fiziķiem, viņi ir tādi paši. Jo fiziķi tas domāšanas veids, viņš ir tik ļoti radošs un tik brīvs un tāds, nu, ar savu humoru izjūtu, ar kaut kādu, nu. Šī ir vanna, ko mēs, kas mums šķiet, ka ir ļoti izdevusies, ja? Te viņa gan ir tāda, nu, viņa ir krāsā un viņa ir varbūt ar bildīti, bet viņa, mēs tālāk redzēsim, viņa arī tīri baltu. Tā ir Vidberga šķīviša kopija. Tā ir vanna, kas ir mūsu vizītkarte varbūt, nu vismaz pašlaik, kuru atcerās, ar kuru mēs esam bijuši starptautiskajās lielākajās izstādēs, ko mēs tagad liekam uz kataloga vāka, pēc kuras atpazīst mūsu uzņēmumu. Man teiksim, liekas jocīgi, ka Latvijā varbūt ir, nezinu, 1000 mēbeļu ražotāji, no kuriem tikai daži, Nu, cenšās radīt kaut kādu gaumīgu un foršu lietu, un pārējie vienkārši atkārto viens otru, un saka, ka es varu izdarīt to pat 3 latiem lētāk. Tas man liekas briesmīgi. Briesmīgi nepareizi. Zinot to, kad mēs nekad nebūsim ne lētā valsts, ne mums ir lēti resursi, ne mums ir milzīgs tirgus, kas ļauj ražot kaut ko lēti, tātad mums jābūt atšķirīgiem. Mēs nekādā veidā nevaram radīt ne kaut kādus vislētāko preci, un mēs nevaram radīt arī milzīgu fabriku, milzīgu brendu. Tad mums nav pamata tam. Man liekas, ka Latvijā tātad ir jābūt šo nišas produktu ražotājiem, kaut kādiem dīvainiem, kaut kādiem jocīgiem, atšķirīgiem. Tas ir tas, kas Latvijai pienāktos. Bet par to atšķirīgo droši vien ir mazāk pircēji gatavi maksāt, un arī jūs, piemērs, pierāda arī mazāk uzņēmēji ražotāji gatavi maksāt dizaineriem par dizaina izstrādi. Nu, varbūt, bet es domāju drīzāk tādās kategorijās, ka mums ir jābeidz domāt, nu, teiksim, es ļoti gribu domāt, ka par sevi kā par latvieti, kā par uzņēmēju, kā par ražotāju, kā par dizaineri, bet es nedrīkstu domāt par Latviju kā par vienīgo tirgu. Ja mēs runājam par priekšmetu vai kaut kādu ražošanu, mums ir jāizmirst robežas. Mums viņas jau fiziski nav uz Eiropas Savienību. Un uz austrumiem viņi ir, bet pat ja viņi ir šī robeža fiziski, tad galvā viņi nedrīkst būt. Ja? Jo mēs esam tik maz, cik tam mums tie uz 2 miljoniem, ja mēs ražojam nišas produktu, cik mums Latvijā būs pircēji, nu ļoti maz. Mums ir uz eksportu ir jāiet, pareizi jau tas ir.
Bet cik pastāvēšanas gadiem jūsu uzņēmums pirmo reizi eksportēja savu produkciju? Pēc gadiem 4. Tik ātri? Jā. Un kā tas notika? Kā jūs apguvāt pirmo tirgu un kur tas bija? Mēs neko neapguvām. Mums atnāca kaut kāds krievs un teica, ka viņš grib nopirkt no mums vannas un Maskavā pārdot. Un tā arī tas sākās. Nu, tas bija uz Krieviju pēc tam. Nu, tas bija vienreizējs gadījums, bet tā apzināti un mērķtiecīgi mēs sākām no apmēram jāpēc kādi, varbūt 5-6 gadi pastāvēšanas vēsturē. Kaut gan tagad to būtu darījis daudz ātrāk, jo faktiski nav jau jābaidās no tiem tirgiem. Tagad viņas ir gan grūtāk dabūt, gan dārgāk vai kaut kā, bet Latvijā jau arī nav viegli. Flīžu ražotāji vienmēr ir ievērojami bagātāki un varenāki nekā vannu ražotāji un pārdevēji. Un flīžu ražotāji grib, lai viņi var pārdot savas brīnišķīgās krāsainās un flīzes un vannas pret to, lai visas ir baltas un vienādas un izceļās flīzes. Es pavisam nesen to uzzināju, kad faktiski šīs krāsu ienešanas princips vannas istabā no flīzēm, Ir tāpēc, ka vienkārši flīžu ražotāji un pārdevēji ir ļoti vareni. Un viņiem vajag, lai vispārējais nobālu viņu priekšā. Jūs netaisties nobālēt viņu priekšā, Nē. Jūsu vannas ir krāsainas. Jā, mēs it kā mēģinam iet to pretestības ceļu, ka mēs sakam, jūs taču varat paņemt visas vienkāršākās baltās flīzes un pielikt krāsainas vannas un dabūt brīnišķīgu efektu. Ko jūs domājat par uzņēmēju partiju? Man nav laika par nožēli. Es te saku, ka es esmu, nu, varētu teikt, valstiski, patriotiski noskaņots ļoti. Un es gribētu dot savu pienesumu, tik cik es varu, arī politiski. Es gan nedaru, es politikā neeju, jo man nav laika, man ir jāuztur pie dzīvības šis uzņēmums, ko es esmu radījis, un tas aizņem man visus spēkus. Bet es ļoti gribētu, lai saprāts nu, kaut kā ņem virsroku un mēs atkal vēlēšanās neizdaram kaut kādas pilnīgākos muļķības un ciešam un krītam vēl dziļāk bedrē. Bet es nezinu. Es neesmu ne personīgi pazīstams ar politiskajiem spēkiem, ne es tik daudz izprotu visas tās lietas. Es redzu kaut kādas dažas nu, pagātnes absolūti izdarītās muļķības un tā, bet es par nožēlu neeju politikā. Es gribētu, lai uzņēmēji to dara. Jūs redzat uzņēmēji iešanām politikā kaut kādu risinājumu? Es domāju, ka uzņēmēji māk tomēr saskatīt nu, tās likumsakarības ievērojami labāk nekā vienkārši nomenklatūras darbinieki, kas jau varbūt 20 gadus sēž politikā. Ja? Kas tīri uztraucās par to, kā sastrādājoties tur koalīcijai ar opozīciju vai tur dažādiem spēkiem, kurš tur tiks kaut kādā amatā, kurš tur... Nu, es domāju, ka viņiem faktiski 90 daļas spēku aiziet uz šito šahu. Nevis uz pēc būtības risināt, bet kā ar kuru tur kaut kā, kurā brīdī izdevīgāk kaut kas. Nu, man tas liekas pilnīgs ārprāts, es tāpēc no tā mēģinu abstrahēties. Man ir brīžiem tur atklāts niknums un naids varbūt pat pārvēršās par kaut kādām lietām. Nu, cik nu, tā varbūt teikt vai bezkaunīgi vai netāli redzīgi vai kaut kāda dažādas lietas notiek. Es ļoti pārdzīvoju. Un ja es varētu kaut kādu savu pienesumu dot un ja mani arī ņemtu pretim, jo es neesmu cilvēks, kas ies un klauvēs ar visu spēku laidiet mani tur politikā, bet ja man teiks, Pēter, varbūt tu vari mums, nu kāds ir tavs viedoklis par tādu jautājumu, varbūt tu, es ļoti labprāt piedalītos. Kurš ir visdrosmīgākais jūs produkts? Es domāju, mums bija Aleksandra Beznosika radīts produkts Vanna Organic. Lielisks produkts, ļoti drosmīgs un ļoti atšķirīgs no visas pamatmasas. Tas ir tāds... Arī šī vanna, teiksim, izpelnījās Frankfurtas izstādē tādu lielu atzinību, jo uz viņu skatījās, ka nu, tādas nav parasti. Viņa arī, viņa, nu, kā jebkurš tāds... Nu, nevis kā jebkurš, bet viņš, nu, viņš vairāk velk uz tādu dizaina priekšmetu, kur ir vairāk mākslas un mazāk racionālās lietas iekšā. Protams, bet neskatoties uz to, ka viņa ir tāda jocīga, viņa ir briesmīga ērta. Viena no visārtākajām vannām.
Thank you.